Izsistiem logiem, caurām riepām un galvu reibinošiem kūliņiem noslēgušās vēl vienas lieliskas sacensības. Piektais Latvijas autokrosa čempionāta posms norisinājās iecienītajā Tepera autotrasē Smiltenē, Vidzemes ziemeļa daļā. Tepera trasa darbojas jau 30 gadu un ir uzņēmusi neskaitāmas sacensības. Tā sastāv no vairākiem taisniem sektoriem, kur iespējams uzņemt lielu ātrumu, un pēc tam seko asi līkumi, kuros sportisti mēdz kļūdīties, arī apgāžot auto uz jumta. Kopējais trases garums – 1150 metru, trases segums – Smilšains un Mālains. Tepera trasē satikās Latvijas un Igaunijas ātrākie un meistarīgākie braucēji, lai cīnītos par uzvarām. Ar ātrumu, precizitāti un nepiekāpību viņi meta izaicinājumu gan sev, gan saviem pretiniekiem. XTM minibagijos cīņas kļūst arvien spraigākas. Mārtas kustā. Lieliski aizvadīti braucieni gan kvalifikācijās, gan finālā. Arī Markus Žvagins aizvadīja ļoti stabilus braucienus, taču finālā nevienam neizdevās apsteigt Martu. Tepera trasē visos braucienos Martai pirmās vietas, arī kopvērtējumā apsteigusi Marianu Bērskalnu par 8 punktiem. Trešais kopvērtējumā Gustavs Korņējevs. Adrians Šerbinskis bija ļoti ātrs Smiltenē minibagiju 160 kubikcentimetru klasē. Arī viņam visos braucienos pirmās vietas. Labi cīnījās arī Olivers Vilhelms ar 33. Numuru, finālā otrā vieta. Trešais finišēja pašreizējais kopvērtējuma līderis Ivo Ošs. Lai gan Adrians Smiltenē izcīnīja pirmo vietu, viņš no līdera atpaliek 22 punktus. Vēl priekšā viens posms, nekas nav neiespējams. Āsas cīņas būs arī Jēkabam Lindem no sporta kluba Ogra, kurš kopvērtējumā atrodas trešajā vietā, bet aiz viņa vairāki sportisti ar līdzīgu punktu skaitu. Junior Extreme bagijos Jānis Kozlovskis no sporta kluba Ogre Tepera Smiltīs jutās kā zivs ūdenī. Izcils sniegums nobraucot visus braucienus līdera pozīcijā. Pa pēdām sekoja divi OC Racing piloti Marcels Romanovskis otrais un pēc karstām cīņām trešais Roberts Čakurs. Kopvērtējumu top 3 veidot tie paši sportisti tikai pretējā secībā. Līderis ar 86 punktiem Roberts Čakurs, 7 punktus no līdera atpaliek Marcels Romanovskis. Trešajā vietā ar 11 punktu deficītu līdz līderim Jānis Kozlovskis. Kurš sportists iegūs čempiona titulu, to mēs uzzināsim pēdējā posmā. Extreme klase neliek vilties. Sportisti cīnījās par katru metru, katra sekunde izšķiroša. Kvalifikācijas braucienos Olvābi sevi pieteica Oskars Zaķītis ar 20. Numuru. Fināla braucienā pēc pirmā līkuma burzmas Oskars saglabāja pirmo vietu. Čau, mans vārds Oskars Zaķītis. Brauc Extreme klasē. Šodien finālā gāja labi. Uzreiz aiz viņa trasi sadalīt nespēja Neško ar Rumbenieku. Jau pirmajā līkumā kaut kas bija šīt jūt, ka ar bremzītēm nav. Izslīdēju ārā. Viss kārtībā savācos. Ejam uz otro līkumu, un otrā līkumā būtiski tas pats. Oskars iet pa priekšu, braucu un jūtu, ka gribas tur iesprauktēs, bet nevar, nebremzējās, jālaiž taisni. Neško devās džokerī, tikmēr cīņa turpinājās starp Zaķītu un Rumbenieku. Oskars tomēr piekāpās Rumbeniekam, taču pēc brīža Roberta bagijiem kaut kas notika, nebija iespējams turpināt sacīkstes. Kalna augšā tur ir kaut kāda maza bedrīte vai kas, un uzsita labo ratu un ratus vienkārši visu unibolu iznāca ārā, un jā, ar to arī fināli beidzās. Pēc šādiem notikumiem Miku Neško izdevās izcīnīt čempiona titulu 2024. Gadā jau sezonas priekšpēdējā posmā. Rumbeniekam šogad neveiksmīga sezona. Atceramies, otrajā posmā divreiz avarēja Plunģē. Tur pazaudēja daudz punktus un tagad vēl Smiltene. Ļoti iespējams, finālā otrajā līkumā tika nedaudz aizlausts rats, kurš sacīkšu laikā nolūza pavisam. Vēl viens posms priekšā. Cīņas turpināsies par otro un trešo vietu, jo Rumbeniekam un Bogdasārovam tagad vienāds punktu skaits. Bagija 1600 kvalifikācija bez liekas drāmas. Viss noritēja pēc plāna kopvērtējuma līderim Nikam Apfelbomam. Arī fināls ļoti stabils. Fināla brauciens iesākās kā plānots, starts no pirmās izvēles.
startu izcēlu, pārliecinoši biju vadībā visu braucienu garumā. Taču pēdējā aplī tieši pirms finiša negaidīti apstājas viņa bagijs. Ieslēdzās kaut kāds drošības režīms vai tā, ka es temperatūru pārkasa. Un līdz ar to zaudēja līdera pozīciju. Justs Grencis finišē pirmais. Pēc brīža apvelvamam izdodas savu bagiju atdzīvināt un par mata tiesu priekšā Mārim Riekstiņam ieripot finišā. Kārtējo reizi apvelvamu pievīļ tehnika, taču viņš saglabā līdera pozīciju kopērtējumā. Sekojam, pildam visus maizdarbus, bet nu, jā, kaut kā pēdējās gongs ir tāds, ka vienkārši fināls iet pa priekšu, bet kaut kas mums vienmēr aptur uzvarēt. Sešus punktus atpaliek Māris Riekstiņš no KVTV Racing, trešais Aleksandrs Ņikitins. Vai apvelvama tehnika izturēs pēdējā posmā? Kurš kļūs par čempionu? B6000 bagījos īgaunis Ott Kevai nostiprina savus līdera pozīcijas kopvērtējuma tabulā, izcīnot pirmo vietu Smiltenē. Otrajā vietā Ainārs Ramats, trešajā Dinārs Ramats. Open klasē pēc iespaidīga kūleņa Vecpils posmā Uldim Megnim ar komandu izdodas salabot savu auto un iesaistīties cīņās par godu piedestālu. Smiltenē tomēr ātrāks bija Ints Jeršovs. Otrajā vietā Uldis Megnis, trešā Kitija Jeršova. Kopvērtējumā uz trešo vietu pakāpies Megnis. Vai Jeršovi finālā spēs nostāties uz visiem godu piedestālu pakāpieniem? Vaz klasika. Pareizā ātruma izvēle un veiksmīga apdzīšana. Katrs līkums bija kā pārbaudījums. Sīvās cīņās 2022. Gada čempions Jānis Balodis piekāpās Jānim Loginam Smiltenes posmā. Edijs Zimze no Rencēna autokluba finiša līniju šķērsoja trešais. Kopvērtējumā top 3 ar līdzīgu punktu skaitu. Pirmais Jānis Logins, otrais Edijs Zimze, trešais Ivo Žilde. Tūkstoš 600 klasē Smiltenē uzvaru izcīnīja Jānis Nagla no DK Grīdas Racing Team. Otrais Jūris Narūbins, trešais Linārds Jāsons. Dāvis Ūdris sacensību laikā pārsita riepu un finišu šķērsoja tikai 4. Vietā. Visas sezonas garumā Dāvis uzrādījis ļoti stabilus braucienus un ar vairāk nekā 30 punktu pārsvaru sev nodrošinājis čempiona titulu 2024. Gada sezonā. Bet cīņas turpinās par kopvērtējumu 2. Un 3. Vietu. Tūkstoši superklasē spraigi notikumi. Fināla braucienā Sandra Biguļa auto apgāzās un brauciens tika apturēts. Atkārtotajā braucienā cīņas turpinājās, taču kopvērtējuma līderis Ivo Gabrāns pieļāva to pašu kļūdu. Pilotam viss kārtībā, taču auto bojāts un punkti pazaudēti. Fināla pirmajā vietā noslēdz Miks Gabrāns no KVTV Racing, otrais Ritvars Kārkliņš, Transport Solution Motorsport, bet trešais Mairis Viguls no Dadzīša Racing. Kurš no Gabrāniem izcīnīs čempiona titulu? Smago mašīnu klasē pirmā pozīcija īgauņu pilotam Veiko Hirsnikam, otrais Bruno Leimanis, trešais arī īgauns Marko Tīnas. D13 klasē īgauns Heigo Ojasārs pirmais, otrajā pozīcijā Andris Rībaks, bet trešais Tauri Toims. Komandu vērtējumā pirmo vietu ieņem sporta klubs Ogre, otrajā vietā KVTV Racing, bet trešie Quattro ledlauži. Sportisti cīnījās par katru centimetru, par katru iespēju apdzīt pretinieku. Šīs sacensības bija ne tikai par ātrumu, bet arī par meistarību, izturību un taktiku. Kur motori rūc, riepas spolē un dūmi ceļas debesīs. Kādam veiksmi uzsmaidīja, kādam sāpīga mācība. Straujiem soļiem tuvojas 2024. Gada Latvijas autokrosa čempionāta fināla posms Bauskā. Ātrums, meistarība un drosme. Uzvarētājs būs tas, kurš spēs to visu apvienot vienā perfektā braucienā. Tiekamies 31. augustā un 1. septembrī mūsu strasē!